Kad jāspēlē vēl 10 minūtes. Un šobrīd visi izšķirošie notikumi vēl tikai priekšā. Šobrīd izspēle no centra. Un ļoti acīgs bija Laurs Zaicevs, kas bija atradījis īstajā laikā, īstajā vietā un pārķēra it kā kurš izcīnīto bumbiņu iemetienā. Labi. Tagad jau uzbrūk atkal kurš. Atsatvarēs atkal Ubras komandu, bet kurš dodās jau pretuzbrukumā. Bumiņa aiz Ubras komandas vārtiem. Šobrīd cīņa. Bet Bumiņa tā saglabā kurš komanda. Un tagad Laurs Zaicevs pārtver Bumiņu, bet tiesnes pirms tam fiksējis pārkāpumu Ulbrukas komandas izpildījumā, tāpēc jo no ļoti bīstam iemetienā florbola kluba, kurš spēlētāji varēja atsākt šo spēli. Jā, balts spēlēt ir nu jau mazākā 9 minūtes. Rezultāts 6-4 par labu Ulbrukas komandai. Metiens, ko nobloķē Ulbrukas aizsargi. Tiesa gan šeit bija uzbrucēji, Niks Kuzuls. Bet aizvien bīstamāk un vairāk sāk uzbrukt Liepājas komanda. Liepājnieki ir sajutuši spēli, sajutuši, ka var aizķert ir šajā spēlē, tāpēc arī cenšas aizvien vairāk un bīstamāk uzbrukt un samazināt, vispirms samazināt vārdu starpību un pēc tam jau mēģināt izlīdzināt rezultātu. Tagad uzbrukumā dodas Ulbrukas trešā maiņa un tiek apturētas ar noteikumu pārkāpumu. Un šobrīd jau dodas savu komandu spēcīgākie virknējumi ar Bumiņu Atis Blinds. Mēģināja izspēlēt Rolandam Kovaļevskim, kurš īsti neredzēja to momentu un jau skrēja prom no izspēles vietas. Tagad bumba kuršiem. Redzēsim, ko parādīs. Un Toms Akmelauks mēģinā izrīt metienu, bet Mendei ļoti labi un precīzi nospēlē aizsardzībā, bloķējot šo metienu. Bet atkal bumba saglabā kurš un turpinās savu uzbrukumu. Akmelauks, Pols, Akmelauks un Mendei apbruņo. Ļoti labi darbojās Mendei. Pirmās maiņas aizsardzības kā spēlētājs. Mendei bija pirms tam vairāk spēlējis kā uzbrucējs, bet arī saistībā ar Petrovska traumu tika ielikts aizsardzībā. Un šobrīd bīstams uzbrukums Ulbrukas komandā un Kovaļevskis netrāpa pa bumbiņu. Un tagad jau diezgan ātri cenšās pāriet pretuzbrukumā kurši, bet presingo Ulbrukas spēlētāji neļauj izspēlēt aizsargs kļūdās. Bumbu saglabā Ulbruka. Tiesneši gan nosvilpa, ka tur bija noteikuma pārkāpums. Un būs jāievada no stūra pie kurša vārtiem. Rolands Kovaļevskis ar bumbu. Izspēlē Mendem. Rudzītis. Rudzītis met vārtu pārliknes. Šoreiz vārdu pārliksni glābi kurš no 7. Vārdu zaudējuma un nu jau kurš var mēģināt doties uzbrukumā un samazināt rezultātu starpību līdz minimumu. Tagad abu komandu otrie virknējumi. Var redzēt, ka Ulbruka atkal ļoti ātri un augsts sagaida. Un izdodas kļūdīties, bet vienai komandai, te otrai komandai ir bumbiņu. Bet šobrīd jau kurš dodas uzbrukumā? Metiens garām vārtiem. Pēdējā laikā arī inicīvi uzņēmies ir Mārtiņš Puķīti, kas jau vairākas reizes ir apdraudējis Ulbrukas komandas vārtus. Šobrīd arī atdzīvojās Ulbrukas komandas līdzjutēji. Jūt, ka komandai sāk iet bišķīt grūtāk nekā bija vēl nesen pirms tam, kad bija 4 vārdu pārsvars.
nu jau uz puses ir samazinājis, bet tagad Laurs Zaicevs atgūst bumbiņu. Bet tāpat kuršu uzbrucēja neļauj viņam izdarīt neko bīstamu. Un tagad jau no aizsardzības uzbrukuma veido atkal Ulbruks komandu. Krišāns Zepturs Čēlu saspēlējis. Morozovs ar bumbiņu apkaļ Šķēlam. Šķēlam neizdodās apstrādāt bumbiņu un bumbi jau pārtver kurši. Bet tas nav uz ilgu laiku. Tagad jau Kristers Eglītis ar bumbu. Izspēlē Laurim Zaicevs. Zaicevs atspēlē Eglītim ļoti eleganti. Bet nekas bīstams neizdodas. Tagad pie bumbiņa ir kurš aizsargiem. Bet jau atkal ļoti augsts un aktīvi presingo Ulbruks spēlētāji. Ļoti aktīvi spēlē Ulbruks. Vispār neļauj nevienā brīdī atpūsties. Kurš komandas spēlētājiem aizsargiem visu laiku ir virsū. Visu laiku aizsargiem jādomā, kur ātri atspēlēt bumbiņas. Un, protams, šādos momentos rodas arī daudz kļūdas. Tagad mēģinājums ar tālu piespēli, kuršiem iespēlēt pretinieku laukumā, bet tas nesanāk. Un kurš atgūst, un Ulbruks atgūst bumbiņu. Tagad metiens, metiens tiek nobloķēts. Un redzam, arī trešā maiņa dodas ļoti aktīvi un augstu virsū kuršu trešās maiņas spēlētājiem. Un tagad labs metiens no patēles distances, bet garām pāri vārtiem. Un nu jau laukumā atkal dod savu komandu pirmie virknējumi ar bumbiņu Ulbruka. Rudzītis meklē partnerus, kuriem iespēlēt. Tagad Mende, Rudzītis, kurš diezgan aktīvi tomēr vēl aizvien sagaida pie savas lauka. Pie vidus centra līnijas savā laukuma pusē vairāk pretinieku komandu. Protams, vēl aizvien lielākais trumpis, kuršiem varētu būt pretuzbrukumi. Tāpēc viņu uzdevums ir precīzi un labi nospēlēt aizsardzībā. Un mēģināt atrast Ulbruks komandas kļūdas, ko pārvērst pretuzbrukumā un vārtu gūmā. Bet šobrīd vēl aizvien ilgi. Un pacietīgi ar bumbiņu ir Ulbruks pirmās maiņas. Piecinieks un ļoti labi atrada acis blinds Rolands Kovaļevski. Rolands mēģināja pārcelt pāri Remarenko. Un no pašas vārtu līnijas aizsargi, kuršiem tomēr izķeksē bumbiņu ārā. Un tagad vēl viens Rolands Kovaļevski metiens. Bīstam uzbrūk Ulbruks spēlētāji. Rolands Kovaļevski atkal metiens bloķēts vai arī vārtsargs. Protams, Rolands Kovaļevskis ir viens no bīstamākajiem Ulbruka spēlētājiem, kas var sāsināt uzrukumu. Bet pagaidām ar viņa metieniem arī ļoti labi tiek kurš vārtsargs Remarenko galā. Protams, visi zina un visi pazīst, kurš komandā Kovaļevski. Un visi zina, ko var izdarīt. Akalnā!